Labdien, mīļā draudze. Jūs droši vien esat bieži dzirdējuši tādu frāzi, ka Dievs izmaina dzīvi. Un ja varbūt kādam ir šaubas par šīs frāzes patiesību, tad noteikti ir jānoklausās Roberta liecība. Un Robertam bijušas ļoti daudzas lietas, kas ir bijušas nepareizas dzīve, kas viņu paverdzinājušas. Bet tagad, pateicoties Dievam, tas viss ir projām. Viena no lielākajām problēmām tev, Robert, bija tieši atstumtība. Pastāsti varbūt, kā tu pie viņas tiki? Nu jā, labdien. Bija tā, ka jau pašā bērnībā tas viss sākās savā ziņā, jo mani vecāki pamet kā mazu bērnu. Bija tā, ka es uzaugu vecvecākiem, un vecāki manā dzīvē parādījās diezgan periodiski, tā teikt. Viņi aizņēmās, tā teikt, aizņēmās man uz brīvdienām, kur es pavadīju laiku pie viņiem, bet tā atmosfēra, kāda bija, tas bija alkohols, pīpēšana, nu besakars, teiksim tā. Un bija tā, ka vienu dienu, vienu sestdienu, manai vecmamai bija tāda slikta sajūta, ka kaut kas nav kārtībā. Un viņa atbrauca, kur es biju, un tā, ka viņa ienāca pa durvīm, ka viņa man stāstīja vēlāk, bija tā, ka bija tāds liels galds, 10 vesels bars cilvēkiem apkārt, pilns ar alkoholu, bļaustīšanās, haos, cigrešu dūmu, un es tāds viens sīks Nīkuls sēžu tur uz palodzes un skatos pa logu dūmu ieņemts. Un, jā, ja tagad skatos uz to atpakaļ, tas bija diezgan briesmīgi. Un arī tas, ka tur, kad es atrados, nebija laba ietekme uz mani, jo man 4 gada vecumā deva dzert alkoholu jau. Un tas vispār tagad, ja tā skatās, šķiet neiedomājami. Bet, nu jā, tas, un tas arī turpinājās bērnībā līdzi tādā ziņā, ka es nešaubos par to, ka tad, kad mamma bija gaidībās ar mani, viņa arī lietoja alkoholu un pīpē, jo man bija ļoti vāja imunitāte. Tagad man viņa spēcīga kaut kādā veidā, bet tad man viņa bija ļoti vāja. Es slimoju praktiski vienmēr, kad varēja. Klepus, aiziet gripa, aiziet viss, kas bija, to, ko varēja saķert, tas arī man bija bezmaz vai. Un bija tā, ka man bērnībā es piedzimu ar, nezinu, kā to slimību sauc, bet bija tā, ka man galvā krājās ūdens, šķidrums tāds, un man galva bija burtiski 3 stūra veida. Un man vajadzēja braukt katru 2 reizes nedēļā pie Lora, lai viņš ar trūbu caur deguru man sūknētu ārā, jo tas krājas piedienu galvā, un bija risks, ka asins vada varētu plīst galvā, un tad nebūtu labi. Un tā, ka, un tas arī bija arī vidusceļš, ja, ka esmu saslim, varēju parlikt kurlus uz abām ausīm, un man dūra ausis puši, jo viņas asiņoja, un jāsaka tā, no visām sāpēm, ko es esmu piedzīvojis fiziskām, tas, ka dūra ausis pušu, ojī, ļoti slikti, bet nu tādā ziņā, jā. Un, teiksim tā, tad tas kaut kā nedaudz pierima, jo mani vecvecāki sāka audzināt, tā kā vajadzētu audzināt normālu cilvēku. Bet tas pats nāca skolā, sāka nākt ārā, jo bija gan, nu, draugi, tā teikt, skolā, tusiņi, alkohols, tas viss nāca uz āru. Viss, kas tika nospiests bērnībā, tas viss nāca tagad uz āru. Bija atstumtība, mani absolūti bija tā, ka es atrados, pieņemsim, 20 cilvēku sabiedrībā, es jutos kā nekas. Tā ka neiederētos, absolūti visiem būtu bija vienalga. Man bija draugi, bet tie man izmantoja tikai personīgām vajadzībām. Man ieradās tāda apstumtība. Es jutos pamests vienkārši. Nestoties to, ka man viss pietika dzīvē. Man bija gana, kur dzīvot, man bija lietas, kas citiem bija, bet es vienmēr jutos pazudis, mazvērtīgs, absolūti nekāds. Man iestājās depresija, sāku graizīt rokas, dzert, pīpēt. Un to visu darīju tikai, lai es iederētos, es izmainīju savu ģērbšanās stilu, es skrēju pakaļ cilvēkiem, tā kā tāds suns burtiski. Un vienkārši tagad skatoties atpakaļ, man liekas, sāp tas, kā es to varēju darīt. Man tas viss, kā es to visu darīju, kāpēc es to darīju, absolūti nav ne jausmas, bet tas bija tomēr viens no sāpīgākajiem mirkļiem manā dzīvē, kad es to sāku saprast. Un es vienkārši skrienu cilvēkiem pakaļ un es meklēju viņu tādu kā piepildījumu tieši viņos, jo man visu laiku bija iekšā tāds tukšums, ko es meklēju atkarībās, visās lietās, un es tā arī nekur neatradu līdz vienai dienai. Pastāsti, varbūt, kā tad šī diena pienāca arī, kā tu iepazini Dievu? Šī diena pienāca ļoti augsti, jo bija decembris. Un bija tā, ka man uzaicināja uz tikšanos mans pašreizējais līderis. Un bija tā, ka es šo cilvēku zināju ļoti ilgi, mēs vienā skolā gājām. Nu, mēs zinājām gan pirms tam, gan tagad, un nu, viss. Un man uzaicināja tikšanos, it kā, nu, es vienkārši aizgāju, jo kaut kā gribējās pat iet brīnumainā kārtā, jo es parasti atliku tādas tikšanās. Un bija tā tikšanās, pēc tam man uzaicinājās grupiņu, 2 dienas vēlāk. Es atzīšos, man bija bail iet, bet es kaut kā pārkāpu tam pāri un arī devos uz to grupiņu. Pēc tam pāris dienas, tas tam svētdienā, protams, dievkalpojums, es ierados uz dievkalpojumu. Un vienkārši bija tā, ka
Es nenācu piespiest, es nenācu kaut kā speciāli, ka mani vilka, bija vienkārši tā sajūta, kad es sēju, un man nav bēl. Es zinu, ka kaut kas mainīsies manā dzīvē, un uz labo pusi es būšu iespējams kaut kur, kur es deru tādā ziņā. Un es atnācu, un vienkārši sienās tā skatos, pilns ar cilvēkiem, baigi čalo, baigi runā, un es tā saku, melnais stabiņš tur stāv, un, nu, sākumā likās tā, bija bailīgi, jā, bet pēc tam, godīgi, tā kā iznāca priekšā, es pieņēmu Jēzu Kristu kā savu glābēju, un jāsaka tā, ka sākumā it kā neko es nepamanīju, kas pārmainās, bet tad, kad es aizbraucu uz Encounteru, janvārī, trīs dienu semināru, tad vienkārši, wow, viss atnāca vaļā. Un man daudz ko paņēma prom, man visas atkarības, kas man bija dzēršana, smēķēšana, man lamāšanos paņēma prom to mazvērtību, tūkšumu, depresiju. Es absolūti, kas man viss, kas bija, man vairāk nav. Un jāsaka tā, ka kopš es esmu ar Dievu, sāku veidot personīgas attiecības ar Dievu. Un viss, ka es esmu tur, kur man ir jābūt. Vienkārši tā sajūta, ka es esmu vietā, kur es iedaros. Te ir mana ģimene, mani draugi un cilvēkiem pat tiešām es rūpu, ja tā var teikt. Jo citādi es nekad neesmu jūties. Es to piepildījumu, kur es meklēju visā pasaulē, cilvēkos, kas visapkārt bija draugos alkoholā, es neatradu. Un vienīgā vieta, kur es to atradu, bija tieši šeit, kopā ar Dievu. Un Dievs manu dzīvi ir izmainījis par 180 grādiem. Es daru lietas, kuras es gribu, nevis kuras man liekā, pam 500 skolas laikā teica, nu tad tu iesi tur, varbūt vajadzētu iet studēt, jo tur tev būs labāka alga, un tad tev varbūt tur būs op uz augšu un varēs pacelties. Bet tagad, kad es uz to skatos, es nesaprotu, kāpēc es tur gāju, jo šobrīd man absolūti nekas no tā nesaista. Es daru to, ko es gribu. Es mācos un es strādāju tur, kur es gribu. To, kas mani saista, to, kas man patīk. Un neviens vairs nenosaka manu dzīvi, kā man kādreiz to darīja cilvēku. Un es atradu to lielo piepildījumu, to mīlestību, ko neviens nespēja dot, ko tikai Dievs spēja dot. Paldies tev liels, Robert. Bija liecība tiešām cēla ticību. Un cerams, ka tu vēl piedzīvosi daudzas un lielas izmaiņas. Paldies tev, Lielas! Paldies!